Evo sa nekým Kasper, zataj si spacenia. Šodien mēs uzfilmējām tādu foršu video Kasper kanālā, vai ne? Te jūs varat redzēt. Jā, to jūs varat redzēt Kaspara kanālā, kurš būs pievienots šim video aprakstā. Jo podcastā iepriekšējā video es aizmirsu pievienot. Es pielikumā visiem aizsūtīju. Šo video ļoti daudz ir vēlējušies redzēt, ļoti daudz mani prasījuši. Un beidzot, viņš ir. Tātad, pirms 3 mēnešiem man cilvēki atsūtīja daudzas un dažādas. Dažādas paciņas. Man nav nejausmas, kas tur ir, bet šodien es viņas... Šodien mēs viņus apskatīsimies. Jā, tur var redzēt daudzas lietas. Lauvas! Begemoti! Āboli! Kas tur vēl ir? Cepums! Viss video. Es gribu, lai te ir cepums. Cepums. Mūsu cerības šodien. Kā jums šķiet, kas varētu būt iekšā paciņās? Cepumi. Es gribu datoru. Te varētu Xbox. Kaut te būtu piecīts. Mēs pasakam tikai no kādas adreses. Te ir kaut kas izvēmos. Te ir kaka. Es domāju, sakam jau pirmo vārdu, kas tur ir. Jā, šis ir no Elīzas. Tur gan jau būs... What? Kāda iespēja? Kāda? Visi skatītāji domās, tas ir fake. Kāda iespēja? Ā, bet te ir Niklāvam teksts, bet te esu es un Niklāvs. Wow! What? Pirmkārt ceru, ka tad, kad šo lasīs, tu esi priecīgs un tev ir izdevusies diena. Nē. Kas ir īstenībā jā. Jā, es teiktu, ka jā, šī diena bija forša. Tātad šeit ir forša bildīte, un šeit ir forša motivējošs teksts, ko es izlasīšu mājās. Es nevaru tagad, man liekas, ka es smiešos par to. Kaut gan tas ir ārkārtīgi skaisti, kas šeit ir uzrakstīts jau pēc pirmajiem dažiem teikumiem. Kāda iespēja, ka Niks atvēra kaut ko, kur tieši viņš ir? Tā kā no visām šīm, no šīm dažām, visām daudzajām mazām paciņām, lielajām, bet mazi doti. Aploksnes. Ir viss. Apaļš. Abols bumberim cepčības. Šeit ir tiešām kaut kas... Es gribu, es pats pačam. Tur gan jau viens ģevārs. Niklāv. Čau Niklāv. Ā, Niklāvam. Ā, fakt, Niklāvam. Jā. Man ļoti patīk tavu video. Paldies tev. Tā konča nav saindēta. Vari šo nedarīt, bet varu dabūt šautauts. Jā, šautauts tev. Vai kur Samanta. Samanta. Paldies par šokolādu. Kaut kā dīvaini... Apēd. Bet tu rakstīt, viņa nav saindēta. Bet tu rakstīt, ka viņa nav saindēta. Apēd. Dabai tu apēd. Nē. Man ir alerģija pret šokolādu, baidojies. Man ir alerģija pret sliktu viedokli. Tas ir kaut kas ļoti radošs, visticamāk. Mēs mēlam YouTube, kurš pieraksts svarīgāko... Uz mazām košām lapiņām! Es to... Oh my god! What? Tu to neesi teicis, man liekas. Nē, es to esi teicis ļoti sen kaut kādā vienā video. Ļoti sen. Tev uz katras fucking lapiņas ir kaut kas uzrakstīts. Kaut kas jauks tieši Niklā. Oh my god! What? Oh my god! Viņa cer, ka tu tās lapiņas varēsi izmantot. Nē, jau, ka viņa tā kā var tā... Pilnībā uz katras ir roku rakstīts virsū. Wait, people, what the fuck? Tātad mums ir... Tas ir crazy. Mums ir sticky note, right? Un tā, kad tu viņus tā forši taisi, tur katrā apakšējā maliņā ir uzrakstīts kaut kas. Oh my god! That's beautiful. Tas ir reāli. Can we have a clap for Elis? What the fuck? Viņa izstās pēc... Fucking daikta. Comment down below, vai šī ir sirsniņa, vai tā ir vīrieša ģenitālija? Abi divi gan jau. Sirsnīga vīrieša ģenitālija. Es pirmo reizēju pasta konču. Pasta konču. Aiziet uz pastu. Paldies. Vienkārši paņem konču. Labi, anyways, visas šīs zilās, šīs ten, visas bija ļoti jaukas un skaistas vēstulītes, bet es viņas izlasīšu mājās. Jo tur vienkārši ļoti daudz jālas. 7? 3? 9. Uz 3, 2, 1 sakam krāsu. 3, 2, 1 oranžu.
Šis no Austras, paldies tev Austras par paciņu. Tagad varam vaļā. Es ceru, ka tur ir kāmītis. Es gribu dolomītu. Tas kaut ko nozīmē, pagaidī. Tas varbūt ir dārgi. O, šis ir straight up tā kā. Lokvilna. Jo, džekis. Tas ir drēbis. Šis ir drēbis. O, zīdpapīri. O, fuck! Šitas ir ļoti smūks krātus. Džeki. Nečīs. Šis ir cool. Tas šādas paciņas vienkārši. Tiks packagings? Wow! Tas ir krēklis. Viņa izmēru vēl pasties. Ja viņa vēl izmēru. Nu, es domāju, ka es saku, man derēs simtprocentīgi. Viņš ko par... Ok, ejam pie Ziemassvētku. Ziemassvētki. Bak, tev vēču, tev jauni glītaki būs. Man jāparāda šie zābaki. Sastā izmēra zābaki. Nereāls smugs zandelīts zina. Tur nav kāmīts. Oh my god! What the fuck? Dāvanu slash izaicinājumu sūtīja Anna. This is the best art I've ever seen. Toliks one on one nailed vienkārši. Paga. Oh my god! Amen! Mamma smīnā kāpēc! Man ir... Zini, kas ir fakta? Šitās pantalons! Ja tu nezini, kas šito ir vilcis un tā kā tev tāds... It's cool, ja... Kā ko? Kas tur rakstīts? Pagaidi, bet tas ir kāds mīnīgs? Nezinu, ej, Mickey Mouse! Fuck, that's nice! Veči! Kas ir šī dzīve, ja es nevaru novilkt bikses, zini, kad es jūtos labi? Petrek! Nespļauj mutē! Dabūs ķīmisku reakciju. Viņa tev tik un tā ir. Paspiediet man degumu. Augs! Es teicu, paspiediet, nevis bubum. Palīdzēsi man. Man vajag izmērus saregulēt. Davai, pagas tāvis tev vienu. Da, man arī. Pagaidāt man pabeigt tāvis. Nenogrez rīkli, tāks man. Nē! Tikai pirks labāk malā, ja? Ā, man izģērbi. Es esmu dizaineris. Ļoti ērti, paldies. Tu tikai uzmanīgi, ja? Tāpēc tev viņa mācās. Tas bija tā kā. Nē, Niko. Ak, Dievs, viņš nogriez. Es ļēmu. Ok, sapratu. Jā. Šeit pat negriez. Es fucking tagad nezinu, kurā vietā viņi izlādējās. Man liekas, tikko izlādējās. Vecīt, problēma tā, ka tu baigi ilgi nebija ar vaļā. Tagad varēsi izdzert, zinu to sindrumu. Es veči. Es biju armijāk vienu gadu. Tā tam nevajag būt. Aha, paka. Čeici, ka esi visu armijā. Viņas ir... Tā kā... Tā kā pasūkāts jau. Vatams, ka kas par sāpēdīs. Es esmu rasums, es sādu visu. Šis viss ir ļoti skaisti un jauki. Un pašās beigās ir, jā, un vari lūdzu pasveicināt mani un manu māsu, Janu. Super! Tad, Marija, tava māsa, uz 3, 2, 1, varam tā? Jana. Marija un 3, 2, 1, Jana! Sveicien tev un paldies, ka atsūtīji šo ļoti skaisto un jauko tekstu man. Es ādu tikai konču. Vecas gan jau. Kaut sacīs koži. Tas ir fucking masturbēšanas ierīce. Fucking zēl. Es šito izmantoju, ka man bija 12 gadi. Iedod pirkstu. Vienkārši pirkstu iedod vienu šitā. Ot, šitā, šitā, vienu šitā. O, šitien, zini. Rullīts ar naudu. Ko? What? What the fuck? Es nekad tādus redzēju. Es nekad dzīvē neesmu redzējis. Baltu Oreo? Tas ir rasistiski. Baļa, viņai te ir jautājumi. Atbildēs vismaz uz vienu mums jāatbild. Ne, vismaz uz visiem jautājumiem atbildam, pēc cik mēs ievērojām. Ā, nu jā. 3, 4, mīļākā krāsa Niklau. Es melna. Ā, brīnoti. Ir laika limits. Sarkana. Sarkana. Mīļākais youtubers. Es man nepatīk kristīgais radio. Aiziet uz Nika Instagramu un uzrakstat nereāli daudz sliktus komentārus, kāpēc viņam nav video. Lūdzu, uzbrauc Nikam virsū, ka viņš neliek video. Tā kā rakstas viņam nereāli sliktus lietas. Tavs mīļākais auglis. Man garšo, o, kā ir watermelon, arbūs, es mīlu arbūzu. Mango.
Dragon fruit, nezinu latviski. Kuķa, marakuja, ne tā. Nē, viņš tāds vīlāk. Es zinu, es ielikšu un visi zinās bildi. Ņemma, ņemma! Suns vai kaķis? Kaķis. Suns. Vai tev ir mājdzīvnieks? Tikai man, es... Man nav, es pats esmu dzīvnieks. Mīļākais ēdiens, ātri. Sushi. Karbonādi ar visu. Latvietis. Pagaršo. This is good. This is really good. Wow. Kas tas teiks sākumā, ka es gribu cepumus te iet? What the fuck? Es gribu, lai te ir cepums. Atvainojos par kreklu, jo vienkārši man vajadzēja izmērus sariktēt. Ja tu vēlies kādreiz vēl redzēt kaut ko līdzīgu šim videoklipam, vēlies, lai mēs trīs atpakojam jūsu sūtītās paciņas un dāvanas, tad informācija, kā to izdarīt un nosūtīt, man ir šī video aprakstā. Jūs varat sūtīt caur Omnivu, jūs varat sūtīt caur Latvijas pastu. Jā, paldies, tev, skatījies! Un līdz nākamajam video! Čīrīts pau! Pam! Balenci, shoe size on my toe. Uiet, ne tā! Likās, es apens novēlstu!